Otec Michal, vy ste vzder. Es tev esmu kā ķiršu koks zvirbuļiem. Smeldzīgi kaismīgā grūzīna komponista Nika Pasurī mūzika ieskanas dēls teātra jaunajā iestudējumā. Kaukāziešu krīta aplis. Režisors Data Tavadze dramaturga Bertolta Brehta zīmīgo aplis sajūt arī savā dzīvē. Viņa vecmāmiņa 80. gados spēlēja leģendārajā Roberta Sturā iestudējumā Grūšas lomu. Un viņa viesojās arī uz dēls teātra skatuves. Vai bērns ir tavs? Tas ir brīnišķīgs stāsts par sievieti, kura spēja nostāties pretī karam. Viņa neļauj savu bērnu ievilkt kara šausmās. Brehta varona Grūša ir izdzīvotāja. Ir tie tumsas laiki, kas ir atkal atnākuši, kas ir arī Brehtam lugā. Mūsu aktieru ansamblis, kurš dzīvo šajā kultūras namā, ļoti grib izstāstīt stāstu par to, ka arī vistumšākajos laikos atradīsies cilvēks, kurš to svecīti iznesīs cauri tai vētrai. Brehta lūga stāsta par karu, bet iedvesmo dzīvē. Sakartu velo karalistē tiek gasts karalis. Bet pamesto troņmantnieku Zīdaini uzņemas sargāt kalpotāju Grūša. Bērns ir jāizglābj. 18. Gadsimta pasakas leģendu Brehts ievīja 1944. Gadā uzrakstītajā lugā, kad karš ienāca arī viņa dzīvē. Mums ir izrāde par to, kā cilvēks var izdzīvot un saglabāt savu cilvēcību kara apstākļos. Tāpēc tas karš viņš ir klātesošs, jūtams. Visi saprot, ka tur kaut kur aiz teātra sienām notiek karš. Bet mums šeit ir konkrēts cilvēks, kurš glābi konkrētu bērnu. Ja viņš šodien nenomirsta, man rīt ir jāatceļ. Brehtam tas dziedoņa zongu izpildītāja tēls ir vienmēr klātesošs. Mūsu gadījumā tas ir vairāk kā liecinieks, kā stāstnieks. Viņš nezināja, ka parasts virtuves skuķis var kļūt par varoni. Gruzīna radošās komandas versijā izrāda to par izdzīvošanu jebkuros apstākļos, par cilvēkiem, kur spēja būt gaismas radītāji citiem. Krīta aplim lugā ir dažādas nozīmes. Tas ir aplis apkārt bērnam, kas iezīmē vietu. Metaforiskā nozīmē, tas ir aplis apkārt kādai teritorijai, varbūt visai pasaulē. Lai kā arī nebūtu, tas ir asiņains aplis un tas ir nenovēršams. Mēs stāvam šajā aplī un nevaram aizbēgt no šī apļa. Un šajā aplī ir kaut kas, par ko mums jācīnās. Protams, par bērniem, rūpēm, mīlestību un cerību. Izrādes kaukāziešu krītāplis scenogrāfi ir Ketī Nadi Baidzi no Grūzijas. Kostīma māksliniece Kristīna Pasternaka. Pirmizrāde 24. martā Dailes teātrī. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.